Prus XL 3D savais bišu rīcībā. Latvijā un Lietuvā pirmā. Iespējams visā Baltijā. Nu ko, izpakosim. Šie būs ļoti svarīgi, bez lielajiem lācīšiem būtu grūti tik daudz ko salikt. Nedaudz materiāls. Rokas grāmata ar apdeitotiem padomiem. Nextruders. Pavēj, kāds skaistums. Tool changer. Multi-tool extruder. Divas galvas. Fascinē virsmas izmērs. Šo būs jāvāk ārā. Ko? Skatījāmies, kad mums ir drukas gulta. Patīkam pārsteidz kvalitāti. Ļoti kvalitīvs instrumentu komplekts. Ļoti patīkam. Ja arī padomājuši par detaļām. Ar lāzeri iededzināts USB flash. Šai prusai jau vairs nav līdzi selekšanas instrukcija. Tā ir jāatver telefonā. Es nedaudz atgrūtinās filmēšanu, bet es jums parādīšu visu, ko varēšu. Šis man patīk. Detaļu un paša uzbūves kvalitāte. Prusai ir ļoti forši, ka viņi dod līdz tādu lapu, uz kuras var pielikt skrūvas un izmērīt viņu garumu. Līdz ar to, tu vienmēr zini, kad esi pareizās skrūvas izvēlējies. Nu ko, ir 6:48 vakarā un esmu nonācis līdz pirmajiem solim, līdz pamatnēji. Redzēsim, cik ilgi aizies laiks. Aptuveni salikt un visu nokalibrēt, līdz varu drukāt pirmā sastīte. Detaļām izmantotais materiāls ir daudz kvalitatīvāks nekā pierasts ar ķīnas printeriem. Linearās sliedes ir labi ieļotas jau no rūpnīcas. Šos joprojām pieturās pie 3D drukātām detaļām. Man par to nav nekāda iebilduma. Bet to redzēt, ka viņi ir sākuši likt arī klāt burtus, kur ir iespējams pulverkrāsu un uzkrāsot. Šis ir daļai selektais modelis un tas ļoti ietaupa laiku. Jo visas šādas sīkas lietas perfekti salikt, prasa diezgan ilgu laiku. Ko? Pielicis šīs ekskludētos metālus uz līmes pusē fiksēto. Ieskrūvējis. Griežam uz
pusēm liksim tādu pašu. Tikai otrā pusē šis gultas pamatnes turētājs kustās. Interesanti, kad ir iekļauta dinamometriskā atslēga, kur ir 3D drukāta. Bija jānoņem šo eksrodāto stieni, kad pievilka dinamometrisko atslēgu, pat nepievilka līdz galam, bet laikam nebija trāpījis vitnē ar skrūvu un nobeidz vitni. Labi, ka ir rezervu daļas, liekas. Iesaku nepārsniegt to līniju līdz tai līnijai un viss. Es nobeidzu vienu tādu paplāksni. Nevienmēr viss sanāk tā kā manuālī. Viņi ir tā izdomājuši. Labi, ka viņi to manuālis laik apdeito. Droši vien, kad šis printeris būs jau staražots tūkstošiem un eksemplāros vairāk, tad būs izgatavot droši vien nedaudz šī līnija uz sāniem, lai nepārvilktu. Bet pagaidām šis ir tāda testa versijas variantā. Nu ko, displejs pieskrovēts, tas jau sāk pamazām atgādināt printeri. Nu ko, kabeļi salikt vietā. Tikai šeit paliek drusku pāri, lai gan es visu saliek ļoti cieši. Lielie lācīši ir ļoti noderīgi. Palīdz remdināt izsalkumu. Taču viņi nedraudzējas ar ekstrodētajiem alumīnijas stieņiem. Viņiem vajadzētu padomāt par 3D drukātu dakšiņu. Ko, esmu salicis tam malās tādas stiprinājumas. Interesanti, kad viņi ir izdrukāti. Agrāk nes neko tādu redzējis. Tur viņam tika skrūvētas skrūvas. Šī ir tikai sazemējumi, tur tā rakstīts. Viņi vēl nav pievilkti. Interesanti, tā apakša ieklišķinās iekšā ar tādu atsperi un nebraukā uz augšu uz leju. Tas tādā vajadzētu kaut kādas 3-4 rokas, lai varētu to visu perfekti pieskrūvēt. Vai būtu jāgāž vienkārši uz sāniem. Barošanas plāksne ir atskrūvēta. Paskatāmies, kā mums izskatās mācas plata. Tā es ieraudzi, ka būtu neredzēta. Kad suņuks ir attēlēts uz mācas platas, tas tiešām ir kaut kas neredzēts. Nu ko? Priekš būs tas salikt. Salikt šeit visu aizsargu. Šī ir izgatavoti rūpieciski, šī ir drukāti. Vienīgais slēgs dīvaini, ka šitā stiprinājumi kā no plasmas stipri, bet no skrūviņiem iet tikai līdz trešdaļai. Tā kā nav disko padomājuši labi par to visu nostiprināšanu rūpnicā. Nu ko, esam tikuši līdz karstajai gultai. Šis mums ir jānoņem. Gultas vada pieskrūvēt. Ko gulta ir uzlikta? Ir jāuzliek skrūvi stieni otrā pusē vēl šādi detaļi. Tad jau var ķerties pie nākamajiem zvaņiem. Un ko? Otrais nekstrūdējs ir vietā. Šis magnētiem turās. Es viņu stipri tie magnēti. Ielasim klāt. Printerītiem